Eiropas Savienība ir Armēnijas otrais nozīmīgākais tirdzniecības partneris. Pirmajā vietā ar vienu ir Krievija, no kuras Armēnija ar vienu iepār gāzi. Ervānas ielās bieži dzirdama krievu valoda, daudz automašīnu ar Krievijas valsts numurzīmēm. Sākusies sezona, un krievu turisti pārņēmuši Armēnijas galvaspilsētas ielas. Tās viņiem ir draudzīgākas nekā Eiropā. Taču Armēnija kā ķīlis iespiesta starp Eiropas Savienību un Krieviju. Armēniju un Eiropas Savienību vieno visaptvarošais un pastiprinātais partnerības nolīgums, kas parakstīts 2017. Gadā ar mērķi stiprināt divpusējo sadarbību. Bet lielāko daļu no savas gāzes tā iepērk no Krievijas, turklāt tā ir Krievijas vadītās kolektīvās drošības līguma organizācijas dalībvalsts līdzās Kazahstānai, Baltkrievijai, Kirgistānai un Taģikistānai. Tomēr pēdējā laikā Armēnija lēmusi distancēties no Krievijas vadītā bloka, paziņojot, ka savā valstī nerīkos organizācijas militāros manevrus un ka nav Krievijas sabiedrotā karā Ukrainā. Tāpat armēņu premjerministrs signalizējis, ka varētu pavisam pamest kolektīvās drošības līguma organizāciju. Jautājums nav izņemts no darba kārtības. Kamēr būs ko apspriest, tikmēr jautājums tiks apspriests. Nemitīgi tiek stāstīts, vai uzraudzības grupa ieradīsies Armēnijā vai nē, vai arī kāpēc tā neierodas. Mēs par to runājam atklāti. Es neizslēdzu, ka Armēnijas republika var de jure nolemt izbeigt vai iesaldēt savu dalību organizācijā. No otras puses, Armēnija arvien tuvinās Eiropas Savienībai. Bloku Ervānā pārstāv vēstniece Andreja Viktorina, kura savulaik bijusi arī Vācijas vēstniece Latvijā. Viņa stāsta, ka Armēnija jau darījusi daudz, lai kļūtu eiropeiskāka, balstoties uz visaptarošo un pastiprināto partnerības nolīgumu. This is, as the Armenians say, un tas, kā saka armēņi, ir viņu reformu procesa ceļvedis. Tas ir viss, kas tiek darīts, lai būtu tieslietu reforma, strādātu pie korupcijas apkarošanas, lai būtu policijas reforma. Armēnija cer iegūt konkrētas zināšanas no kolēģiem Eiropas Savienības dalību valstīs. Baltijas valstis pēc neatkarības iegūšanas pārdzīvoja grūtu periodu, tāpēc viņi ļoti labi nodod zināšanas Armēnijas iestādēm. Vēstniece norāda, ka viņas prāt ir svarīgi sekot Eiropas vērtībām un veidot ciešu sadarbību ar pilsonisko sabiedrību. Jo es domāju, ka, ja vēlaties izveidot demokrātisku un uz likumiem orientētu valsti, jums ir jādzird savi pilsoņi. Un mēs patiešām esam likuši lielu uzsvaru uz sadarbību ar pilsonisko sabiedrību dažādās jomās vai uz noteikumiem balstītās programmās, kā arī uz cilvēktiesību iekļaušanu atbalstu cilvēkiem ar invaliditāti, sieviešu iespēju paplašināšanu, kas man ir ļoti tuva tēma. Kalnu Karabaha ar vien ir kā asiņojoša brūce armēņiem. Karš 2020. Gadā bija postošs, tas bija šoks cilvēkiem. Joprojām ir daudz cilvēku, kuru šī pieredze ir traumējusi, taču valdība nekad nepadevās reformu kursam. Viņi vēlas mainīt šo valsti un Eiropas Savienība ir gatava viņus tajā atbalstīt. Pēdējā mēneša laikā Armēnijas premjerministrs paudis gatavību atzīt Kalnu Karabahas piederību Azerbaidžānai apmaiņā pret tur dzīvojošo armēņu drošību. Ir jāsaprot šī valsts. Tā ir valsts, kurā notika karš, kas patiešām bija ļoti smagi. Un tagad Eiropas Savienība cenšas veicināt miera risinājumu starp Armēniju un Azerbaidžānu. Laikā, kad viesojāmies Ervānā, tika prezentēti Eiropas un Armēnijas sadarbības augļi, jauna un vidēji draudzīgāka autobusu flote.